Es esmu Normunds Bergs, Indekso padomes loceklis. Patiesībā neviens īsti neticēja, ka Indekso spēs izmainīt Latvijas pensiju pārvaldnieku vidi, jo tajā bija stabili faktiski monopolu, oligopolu uzbūvējušas lielās bankas un jutās ārkārtīgi ērti. Mums ir ar ko lepoties pa šo gadu. Mēs esam ieguvuši vairāk kā 5000 uzticamus klientus ar vairāk kā 2,5 reizes lielāku uzkrājumu nekā tirgu vidējais. Mēs esam iekustinājuši šo tirgu. Likumdošana paredz, ka jums šis pensijas kapitāls ir jākrāj. Šis nav jautājums, vai jūs gribat vai negribat. Līdz ar to nākamais prātīgais solis, ja jau jums tāpat ir jākrāj, tad darīt to gudri. Un gudri nozīmē indeksu. Neguli, tādēļ, ka tanī brīdī, kad tu būsi jau pensijā un izrādīsies, ka šī pensija tev ir ļoti neliela, tu varēsi vainot tikai sevi. Aizej līdz datoram, atver vaļā 5 vai 6 peles klikšķi un tu esi pie indeksu.